900 tūkstoši eiro summu, ko Rēzeknes pilsētas doma par Rēzeknes valsts pirmās gimnāzijas atjaunošanu nav samaksājusi uzņēmumam Latvijas energoceltnieks, veido neakceptētie līdzekļi par pēdējiem būvdarbiem, kā arī līgumsots 10% apmērā no kopējām skolas remonta izmaksām. Līgumsots pieņemts kavēto termiņu dēļ. Uzņēmums gan norāda, ka jau rekonstrukcijas laikā noslēgtas vairāk nekā 20 jaunas vienošanās par papildus darbiem, un te vairāk atbildīga ir doma. Šis fakts vien, kad vairāk kā 20 papildus vienošanās liecina jau par to, ka šī projekta kvalitāte, projektēšanas kvalitāte un projekta vadības kvalitāte bija neapmierinoša. Tika konstatēts, ka ir jāpārtaisa ugunsdrošības ventilācijas lūkas. Tas, protams, veicināja to, ka bija jāveic vēl papildus darbi, pašvaldība noklusē faktus. Būdarbu laikā lauss līgums ar projektētāju, kas arī uz laiku samazinājis būdarbu tempu. Pašvaldība gan uzsver, ka līgumsoda pamatā ir arī nekvalitatīvi paveiktais darbs. Ir objekts sarežģītāks, jo ir daudz problēmu jau sākotnējā konstrukcijā. Un tāpēc tikai pieņemts lēmums par pagarinājumu. Vairākas iestādes deva negatīvus atzinumus, arī pašvaldība konstatēja, ka ir nepilnības darbos. Sākotnēji bija iecerēts, ka remonts skolā noslēgsies šī gada pavasarī, pēc tam mutiski vienojoties līdz augustam. Tomēr uzreiz pašvaldības attieksme uzņēmuma prāt krasi mainījusies. Mēs dzīvojam 2020. Gadā, un mums tiek prasīts lietas, kas droši vien 90. Gados bija pieņemams, bet mūsdienu pasaulē šīs lietas jau absolūti tā vairs nenotiek. Tiesiskais nihilisms, es viņu tā nodēvētu, jo uz katru mūsu dokumentu, iesniegtajiem dokumentiem mēs saņemam trīs atbildes, kad komats kaut kur nepareiz norādīts vai datums nepareiz norādīts. Protams, es mazliet pārspielēju, bet tā būtība ir tāda, ka doma visiem iespējamiem veidiem izvairās no atbildēšanas pēc būtības. Būvniecība ir viens no trīs konkrētā uzņēmuma pamatdarbības veidiem, un pabeidzot Rēzeknes valsts pirmās gimnāzijas projektu, bija iecera celtniecības nodaļu likvidēt. Tuvākajā laikā uzņēmums cer ar pašvaldību panākt mieru izlīgumu. Labāk miers nekā karš. Tā ir principā ne ar vienu no mūsu pēdējo gadu pasūtītājiem. Mums nav bijusi tiesvedība vai strīds par kaut kādiem neapmaksātiem rēķiniem. Tā ir normāla praksa, kad abas puses sēžas pie pāruna galda un normāli vienojās. Mēs paliekam pie tā, ka darbi šobrīd ir pieņemti un izmaksas tik veiktas pēc līguma nosacījumiem. Ar citiem gadījumiem paralēles vēl tas nevēlētos, bet, protams, kas mums cita atliek, ja uzņēmējs vēršas tiesā, tās ir viņa tiesības un attiecīgi mēs viņam varam atbildēt tikai arī tiesiskā ceļā. Vēršanās tiesā būs uzņēmuma galējais solis. Tā kā veicot remontdarbus bija piesaistīti apakšuzņēmēji no Rēzeknes novada, līgumsoda dēļ viņi palikuši ķīlnieku lomā. Galvenajam uzņēmējam trūkst finanšu, lai par paveikto ar viņiem norēķinātos.